No 1. aprīļa ārstniecības persona vidējā darba samaksa palielināsies par 120 eiro pirms nodokļu nomaksas. Par to ar Veselības ministriju vienošanos ir panākusi Veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrība. Tā arī ir nostiprināta Nacionālās trīspusējās sadarbības padomes sadarbības formātā. Tomēr mediķa organizācijas vēl nesen brīdināja, ka veselības nozarē vēlākais vasarā iestāsies smaga krīze. Par ko ir runa? Un kā drobi ir sagaidām veselības aprūpē iedzīvotājiem šogad? Mēs izvaicāsim ārstniecības vadītāju Ilzi Aizsilnieci. Labrīt! Labrīt! Vispirms par šo jauno vienošanos, ko nu pat arī pieminējām, cik tā ir nozīmīga un aktuāla, kā jūs to vērtētu visu ar diezgan sarežģīto ar finansēm saistīto jautājumu kontekstā veselības jomā. Nu, ņemot vērā, ka arodbiedrība ir piekritusi, viņi parasti retikam piekrīt, es domāju, ka veselības ministrijai un valdībai tā ir liela uzvara, bet tas jau nerisina to situāciju. Es gribu atgriezties pie tā, ka tika pieņemts premjerministra Kariņa vadībā pirms nu, jau vairāk gandrīz arī diviem gadiem tika pieņemts pamatnostādnes veselības aprūpē, kas ir veselības aprūpes pamatnostādnes līdz 27. Gadam. Un atbilstoši šīm veselības aprūpes pamatnostādnēm, ne jau kaut kādu mūsu tur izdomājumu par algām, bet tieši to, kas ir vajadzīgs iedzīvotājiem veselības aprūpē, šajā gadā bija jābūt 306 miljoniem klāt, ko mēs arī lūdzām. Un no 306 miljoniem tika piešķirts 86 vai 88 tur beigās atradās, bet jāsaka tā, ka mēs ar to varam palielināt algas par 4%, un tas absolūti pat neatbilst tā inflācijai, kurā mēs esam līdz ar to. Pašreiz ir atkal vērojami ārstu un māsu un citu veselības aprūpes darbinieku aizplūde no sektora. Jaunie ārsta viņa aptaujā 11% ir absolūti jau sagatavojušies aizbraukt. Un 25% pārdomā to, ka viņi nepaliks šeit. Un mums ir tā Latvija vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kur jaunajiem ārstiem ir jāsamaksā par savu rezidentūru, ko viņi šeit Latvijā ir pieguši, bet aizbraucot uz kādu citu no Eiropas valstīm, viņi vienkārši saņem algu un arī ļoti vienkārši atdod to naudu par rezidentūru. Tā kā arī šis tāds, nu, zināmā mērā, represīvā metoda, pret ko jaunie ārsti savā laikā protestē, viņi īsti nedarbojās. Un situācija jau ir sarežģīta tagad. Es zinu, ka vienā no lielākajām klīnikām ārsti, kas strādā diagnostikā, viena liela daļa iet projām, jo viņus neapmierina šis te apmaksas. Par kuru slimnīcu ir runa? Es šoreiz neteikšu. Viena no universitātes slimnīcām? Viena no universitātes slimnīcām, jā. Tur un ļoti liela daļa ārsti iet projām? Nu, tāds diezgan nopietnis. Nu, tie ir priekšstās nodaļas, tā ir nu, kāda trešā daļa dodas projām un negrib vairāk strādāt par tiem noteikumiem, kāda viņi ir. Un ir faktiski ļoti sarežģīta administrācijas situācija, kā to risināt. Vai tas ir jautājums tikai valsts finansējuma pusē, vai tas ir jautājums arī slimnīcas pārvaldības pusē? Es domāju, ka tas ir valsts finansējuma pusē, jo slimnīcas pārvaldība jau nevar samaksāt to, kā viņiem nav. Ja, vēlreiz es gribu atgriezties pie tā ļoti svarīgā jautājuma, ko visiem vienreiz vajadzētu saprast. Latvija finansē uz vienu iedzīvotāju 1369 eiro pagājušā gadā, Igaunija 2400, Lietuva 2100. Šajā gadā mēs uz vienu iedzīvotāju veselības aprūpē tērēsim uz pusi mazāk nekā Lietuva un Igaunija. Igaunijas un Lietuvas lielā atšķirība patiešām ir citādāks finansējuma modelis veselības aprūpē. Un vakar Līga Mendelsona veselības ministra bija šeit arī pie mums. Viņa teica, ka viņa uzskata, ka no sociālajiem iemaksām vismaz 14% būtu jānovirza veselībai, veselības aprūpē, jo tas ievērojami palielināt naudas apjomu budžetā, ko varētu tad novirzīt veselībai. Un cilvēku ārstnēšanai un arī algu, ārstu algām, vai tas varētu būt ceļš, kas ejams? Droši vien, bet par to noteikti vajag lemt un spriest. Un, es domāju, ka tur nevajag taisīt, es teikšu tā, Latvijas vietējo tirgu un darba grupu, bet tomēr piesaistīt starptautiskos ekspertus. Latvijā šī sistēma bija. Es 2003. Gadā ilgstoši strādāju kopā ar Finanšu ministriju, lai ieviestu, toreiz bija obligātā veselības apdrošināšana, tikai nevis gāja no sociālā nodokļa, bet no ienākuma nodokļa 28,4% tika novirzīti uz veselības apdrošināšanas fondu. Iestājoties Eiropā, mums tika teikts, ka nevajag saglabāt šo veselības aprūpes obligātu apdrošināšanu, un Repškungs toreiz arī sekoja šim padomam. Šī sistēma Latvijā tika likvidēta. Es toreiz ļoti iestājos par obligāto veselības apdrošināšanu un arī par personalizāciju, jo viņi nebija tenī mirklī personalizēti. Nu, jāsaka, ka kāpēc tas nenotika 2003. Gadā pirms 20 gadiem? Tāpēc, ka Finanšu ministrija aprēķināja, ka tā administratīvās izmaksas tā ieviešanai noteikti nedos nekādu labumu nākošos, tur bija 4 vai 5 gadi.
Toreiz Dombrovska kungs, manuprāt, bija finanšu ministrs, kad visi šī aprēķina notika. Tā kā es domāju, jādomā, kā sakārtot nodokļus, bet vēl arī ir jāatcerās vēl viena lieta, kad šī sistēma labi strādā tur, kur ir daudz darba ņēmēji. Mums Latvijā vecumā no 15 līdz 74 gadiem darba ņēmēji ir tikai 63,9%. Pārējie citādāk gūst savus ienākumus. Nu, arī demogrāfija ņemot vērā šis aktuāli strādājošo cilvēku īpatsvars pret aprūpējumā pret pensionāru skaitu. Tieši tā, bet mums ir arī pensionāri vecumā no 75 līdz 89, kas vēl 5000 strādā. Tā kā Latvija var. Bet kas ir tie risinājumi, ar kuriem jau pašlaik var strādāt? Jo viena lieta, protams, ka jūs sakāt nodokļi no jauna izgudrot riteni vai kaut kādas sarežģītas starptautiskas grupas veidot, tas varētu būt perspektīvas jautājums. Bet šobrīd, ja mēs runājam par jūsu iezīmēto vēlākais vasarā krīzi, kas var sekot. Nu, politiskā griba. 306 miljoni pret 88 starpība liela. Finanšu ministrs teica, ka nu, grūti tur kaut kam noņemot nost pārcelt ir. Politiskā griba. Mums ir papildus šogad budžetā 2 miljardi 230 miljoni. No tiem tikai 88 tika veltīt, nu, tā kā novirzīt veselības aprūpē. Man ir liels jautājums, kāpēc. Kam tik par daudz, jūsprāt, varbūt? Nu, es tagad negribu teikt, kam ir par daudz. Mums tāpēc ir finanšu ministrijas viss pārējais, bet kāpēc? Bet jums noteikti ir savs viedoklis. Man ir savs viedoklis. Man savs viedoklis jau ir kopš 19. Gada. Mums vispār ir jāpārskata, kā mēs tērējam valstī nodokļus, ko mēs kompensējam, ko mēs dotējam. Tur ļoti daudz naudas atradīs. Es domāju, ka mēs varam skatīties gan zemkopībā, ko mēs kā tērējam, kādus dzīvnieku ciltrakstu sarakstus mēs veidojam. Tur ir visādi brīnumi. Tā kā es domāju, ka tā šoreiz tā ir politiskā griba. Kāpēc no 2 miljardiem 230 miljoniem tikai 88 miljonu veselībai? Tas, kas uztrauc iedzīvotājus, un patiešām uztrauc, un pēdējā laikā daudz tiek runāts, ārstu organizācijas saka, jā, ārkārtas situācija no vasaras vidus, patiešām varētu būt problēmas saņemt iespējams vajadzīgu aprūpi. Kāda būs situācija? Vai tiešām cilvēks saslims augustā, viņa neviens vairs neārstēs? Ārstēs ar plāksteri? Tas ir tā nosacīti, protams, simboliski. Redziet, es esmu ārstu biedrības prezidenta. Es neesmu veselības aprūpas iestādes vadītāji. Bet jūs noteikti runājat savā starpā? Es runāju savā starpā, bet tā situācija ir diezgan traka, jo, saprotiet, ja ir naudas, lai veiktu, piemēram, 4 magnētiskās rezonanses, tad nevar par to naudu veikt 10 magnētiskās rezonanses, kas ir vajadzīgas. Līdz ar to tās rindas un tās gaidīšanas un pieejamība ārstiem pieaugs. Vēl jau ir arī tas, ka netiek pie ārsta. Kāpēc? Tāpēc, ka nav tā ārsta. Viņa vienkārši fiziski nav. Nav tā noteiktajā specialitātē, nav vairāk tā ārsta Latvijā. Nu, tajā pašā laikā gan jāatzīmē, ka veselības ministra vakar arī mums šeit intervijā teica, veselības aprūpe notiks, cilvēki palīdzību saņems, visi tiks ārstēti. Beņģelsons kundze ir ar ļoti lielu... Viņa pirmkārt ir apzinīgs cilvēks, es domāju, ka viņi darīs visu, ko var izdarīt, bet mums jau ir jāsaprot, ka viens cilvēks nevar, veselības ministrs var mēģināt kaut ko sakārtot uz kaut kādu laiku, bet ja nebūs finansējumi, nu nekas nebūs. Un ja netiks pārskatīt tarifu, kur nav pārskatīt pēdējos 20 gadus, nu nav indeksācija, 20 gadus gandrīz dažās specialitātēs notikuši. Tā cena ir tāda pat kā pirms 20 gadiem, nu kā jūs domājat, kā tā veselības aprūpes sistēma var virzīties uz priekšu? Tarifu pārskatīšana mēs arī vakar sarunāties ar ministru iezīmējam. Kā vispār šajā kontekstā jūs minējāt apzinīgs cilvēks, kas cenšas darīt visu pēc labākās sirdsapziņas, kā jūs vērtējat paši nozares sadarbību ar nozares ministru Līgu Meņģelsoni un vai tad tiešām tās problēmas, kuras ir nozarē, viņa saprot ļoti labi un līdz galam problēma ir tā, kā jūs teicāt, politiskā griba jau plašākā līmenī. Es domāju, ka Meņģelsons kungu šo mēnešu laikā ir ļoti iedziļinājusies, arī centusies satikties ar visiem kolēģiem, kas strādā ne tikai Rīgā, bet arī ārpus reģionos, lai saprastu tās problēmas. Nevienmēr viņas viedoklis sakrīt ar nozares pārstāvjiem, bet tāda jau ir dzīve. Galvenais jau ir atrast dialogu un runāt, bet galvenais ir atrast šo sapratni politiskā līmenī Latvijas valstī. Un lai mums ir tā turpinājumi, nu, tāda, ka mēs daram to, ko mēs esam plānojuši darīt. 21. un 22. Gadā nolēmām tā mainīt veselības aprūpes iestādi, veselības aprūpes, teiksim, sistēmu un sakārtot viņu. Nu, tad to turpinām 23. Gadā. Nevis pasakam, nē, tagad mēs to atkal nedarīsim. Daudz dažādas atziņas izskanēja, veselības tātad aprūpes pakalpojumu tarifi, politiskā griba, 306 miljoni, varbūt vēl tādu mazu īso pāris punktiņos abecīti. Kā ceļvārdus, ko jūs, ja jums būtu vāra, ka jūs vos ieklausās tiešām, ko jūs teiktu valdības vadītājiem, valdībai, lūdzu izdariet 1, 2, 3. Sekojiet savas pieņemtajiem lēmumiem,
neatkāpieties no tiem, tas ir pirmkārt. Otrkārt, visi tie papildus līdzekļi, kas ir budžetā, tomēr novirziet viņus prioritārajām jomām. Šogad Latvijā nevis tērējiet kaut kur, kaut kādiem jokainiem iepirkumiem. Varbūt tomēr mēs varam palūgt nelielu budžeta deficītu palielinājumu Eiropas komisijai. Es domāju, ka ņemot vērā Latvijas ļoti sarežģīto situāciju veselības aprūpē, tas tiks ļauts, jo ir vajadzīga tā nauda. Viņa tiešām ir vajadzīga. Tās nav mūsu prasības tikai pēc kaut kādām tur algām. Mums ir arī prasības pēc medikamentiem, tādiem, kādus, piemēram, onkoloģijā saņem iedzīvotāji Igaunijā un Lietuvā. Neiet runa par Vāciju, Lielbritāniju, iet par kaimiņu valstīm. Mūsu iedzīvotāji jauni cilvēki. Mēs nevaram to no valsts nofinansēt, viņi lūdzu ziedot, un kamēr tiek ziedojumi savākt, mēs zaudējam laiku un mēs zaudējam dzīvības. Mēs katru dienu dēļ šīs nesakārtotības un nepareizā finansējuma, teikšu nepareizā finansējuma, zaudējam uz profilaksi 9 iedzīvotājus, uz saslimstību 15 iedzīvotājus. Nu ko, nepārāk tā ir arī ekonomikas izaugsme. Visai realistisks. Kāds paldies par sarunu, noteikti šos jautājumus uzdosim tālāk ar atbildīgajiem. Paldies, ka radāt laiku un iespēju būt pie mums. Paldies. Ārstu biedrības vadītāja.